ies, tas ir labi. Bet nemaksā. Samaksās. Kāda? Tad, kad viņam būs nauda. Bet kā tad tas kundze vispār pienāks? Simona, man tev sap galva beidz! Labi, es sapratu, es tūlītās vēl noklausīšu. Simona, man tevis galva sap, vai tu vari apklus? Man ļoti patīk dāvanas. Vienalga kādas, kas tikai dāvanas. Un vienalga, kas dāvina dāvanas, vai es, vai viņi man, vai es kādam citam, man pat vairāk patīk dāvināt. Kādam citam, jo tad iekšā kļūst tik labi. Nu, lūk, un man te ir tāda dāvana. Es iztikšu. Nē, jūs nekad neuzminēsiet, kas tā ir par dāvanu. Tā ir tik mīksta, silta, dzīva, mīļa. Man nekāda nav vajadzīga. Nē, šitā gan ir vajadzīga, šitā ir vajadzīga. Tā ir tik... Simona, tu beidz, ko tu esi atstiepusi? Es neatstiepu. Es nopirku no kāda pavacā kunga. Tu man nebādi, kas tā ir? Tās ir maziņas. Kas? Tu ir daudz? Tās ir smukiņas. Kas tās ir? Skatieties, tās ir divas mazas pelītes. Tu ko? Tas kungs tev ir piekrāpts, viņš tev ir piešņāts. Viņš tās ir noties kaut kādā pagrabā. Tu tā saproti? Nē, es zināju, ka jūs man neticēsiet. Paturiet. Es zināju, ka jūs man neticēsiet. Es to viņu paņēmu papīrīt. Viņš man uzrakstīja. Oi, Simona! Klausieties, Mikromaus Minitus pati mazākā pelīte pasaulē. Simona, tu nesaproti, viņš tev ir piešņācis. Nē, viņš teica, ka tās piedzimstot ir tikai 1,5 centimetri garas. Aha, un tu jau neteici, ka tās paaugsies, tās piemesīs tev pie gultas šķīras. Es gribēju jūs iepriecināt. Es domāju, būs mums mājās vismaz kaut kāda dzīvībiņa. Kungs! Kur tās ir? Kur tās ir? Viena ir te, bet kur ir otra? Tā man ir plāns. Paturiet! Plāns! Es tūlīt atlasīšu sietiņu. Ko tu atlasīsi? Mēs tajā ieliksim vienu un otrā tāks tā kā mīļā. Ko tu gribi teikt, ka tās ir pāris? Nē! Kungs teica, ka tās ir tēvs ar dēlu. Tā taču nenāks. Ievilināsim. Kā? Skatieties. Kā šī skries? Kur skries? Kur Jūs tik skaļi citādi man būs infarkts un te pelītei arī. Ko vajag darīt? Vajag noķert. Nu ķer taču! Stāviet mierīgi. Viņa aizskrēja jums aiz muguras. Neklieciet tik traki. Tā citādi pelītei arī būs infarkts. Klausies, tu dari kaut ko, es visu mūžu no tā tik šausmīgi baidos šausmīgi. No šitām, kundze, šitie ir pilnīgi mazi nekaitīgi radījumi. No cilvēkiem, kundze, būtu jābaidās. Tā, nāciet ātrāk. Kas jādara? Tu dari kaut ko, tu dari kaut ko, mani bājā. Tur papušu. Kur skats. Bet tu zini, tu
Tu zini! Tagad, lai viņu smakas tev vairs nebūtu. Tā. Tad iesim mikrovaus minitus. Šeit mums apartamenti tika atteikti. Iesim meklēt citur. Jā, vai nu es, vai nu viņas. Simona, tur kāds svarīja! Es man nevienu negaidu! A te kā jau 10 minūtes! Prieks, un tad vēl paskādi, Simona, kur tad tu esi? Tu pajautā, kas? Vai, kā kauts, kā tukro, kā karalis, kā karām! Kas tas ir? Nu, Simona, kur johainī tu esi? Kas ir noticis? Varējāt jau arī pataisiet, atvērt, ziniet, ir tāds reizes, kad... Klausies, bet arī parādīsies, tu zini. Ej taču. Tā. Kundze, tur tas jūs kaimiņš. Laikam atnācis cerība. Kaimiņš atnācis. Kaimiņš? Varbūt viņš atnes parādu. Jā. Tu tikai neliec cilvēkam gaidīt. Tu neliec cilvēkam gaidīt. Labdien, mēs ienāciet. Nāciet. Kundze, mēs kur ta šī izkopējas? Nāciet tālāk, nāciet. Piesēžat. Piesēžat. Piesēdiet, varbūt jūs vēlaties teju. Jā, lieciet teju! Nē, paldies, es nedzeru teju. Nedzer teju? Viņš teju nedzer. Viņš teju nedzer. Tas jums. Vai, cik skaisti. Krožuroņi. Ai, to ķēzetroņi, jā. Cik skaisti. Jā, kā tā es jūs sarbonēju. Viņai labi. Man slikti. Kā tā? Mani bebri nevienam nav vajadzīgi. Kā tā? Visi, ziniet, visi ķerti uz ekoloģiju, attapās bīlīšu. Mums piešķīra naudu apkārtējies vidas projektu izstrādēji. Ziniet, bebri,
Bebri ir viss mana dzīve. Bebri ir tīri mīloši dzīvnieši. Viņi mitinās tikai kristāli dzīvos ūdeņus. Ne, protams, tie nodara kaitēji dabai it kā, kam grūvē aizprostus, ja? Bet, starp citu, jūs esat redzējusi Bebru uzbūvētos aizprostus. Tas ir arhitektūras un būvniecības šedevrs. Tas ir lielais ķīnas pūris. Jā. Tas ir ļoti interesanti. Jā. Kas konkrēti ar to nodarbojas? Ko? Kas būvē to aizprosta? Kā viņi sadala pienākumus? Un kā viņi viens otru atrod? Viņi meklē ilgi. Jā. Viņš atrod tas uz mūžu. Vai? Kā grūti? Jā, tikai uz zemes. Jā. Ziniet, es visu mūžu tos vēroju. Man likās, ka jums tas nebūs interesanti, bet jūs esat pavisam citāda sieviete nekā tās. Jā, jūs esat pavisam neparasta. Jums ir pieredze. Es biju precējies vienu reizi. Par to man pietika. Cik viņi tā neievietēja debes. Un man te skaitā, viņi to sauc par ķērmiem. Man arī te skaitā, viņi tiem uzrīkoja tādu teroru, man te skaitā. Jā. Ak, jūs mans nabadzīgs, jā. Jā, es esmu nabaks. Jā, es esmu nabaks. Tie nav lūdzu, neņemiet savus vārdus atpakaļ. Es esmu nabaks. Jā, Vergure kundze, es esmu nabadzīgs. Jā, es esmu, ne jau kā. Teja! Tā noteikti garšotu jūsu bebriem. Nevajag! Kāpēc man dzīvē tā neiet? Kāpēc sievietes, ka tās aplitoja tik mīļas, tik augsts, tik burvīgs, bet tikko aprēc tā rāmana? Rāmanas! Visas rāmanas! Tādas taču nav viss. Visas es te šeit tikko! Rāmanas! Atvainojiet, viņam būtu jūs. Tā kā paldies, jā. Un reiz es biju izvēles priekšā. Viņu uzrīkoja skandālu. Tā man rada. Viņi kliedz, ka noindēs visus bebrus, man tai skaitā. Tad